tika pārbaudīta Aqualife ietekme uz cilvēka melanomas, ādas audzēja šūnām un normālām cilvēka ādas šūnām laboratorijas apstākļos. Aqualife ūdens tika sagatavots no Rīgas ūdensvada ūdens saskaņā ar ražotāja instrukciju, jonizācijas procesā iegūstot parauga ūdenim pH 10. Eksperimenti tika veikti laboratorijā, kas ir ieviesusi starptautiski atzītu kvalitātes vadības sistēmu un ir attiecīgi certificēta. Rezultāti tika apstrādāti video formātā, lai uzlabotu iegūto rezultātu uztveramību cilvēkiem bez priekšzināšanām šūnu bioloģijā. Aqualife ar pH 10 koncentrācijā līdz 50% no kopējā tilpuma ir drošs un neatstāja iespaidu uz normālām cilvēka ādas šūnām. Turpretīm cilvēka melanomas ādas audzēja šūnu kultūrās Aqualife būtiski kavē audzēja šūnu dalīšanos, jeb vairošanos jau pie 30% apjoma no kopējā tilpuma. Un audzēja šūnas kavējošais efekts ir vēl izteiktāks sasniedzot 50% koncentrāciju paraugos, tad lielākā daļa audzēja šūnu pārstāja dalīties. Līdz ar to var secināt, ka Aqualife kavē ādas audzēja šūnu vairošanos koncentrācijās, kas ir drošas normālām ādas šūnām. Attiecīgi audzēja šūnu dalīšanos laboratorijas apstākļos Aqualife spēja kavēt selektīvi. Ir pusaustoņ pirmdienas vakarā un ir laiks atskatīties uz aizvadītās nedēļas nogales notikumiem Ventspils pusē. Turpmāko pusstundu ar jums būšu kopā es Arturs Anšs. Labvakar! Ventspils pilsētas doma apkopojas pašvaldības budžeta rādītājs par aizvadīto 2015. Gadu. Pagājušo finanšu gadu Ventspils pilsētas pašvaldība noslēgus ar plus zīmi. Nodokļu plāns mums ir pārpildīts. Iedzīvotie ienāk nodokļi. Pieaugums ir iekasētais apmēram pa 1 miljonu eiro vairāk nekā bija plānots, ja pret 14. Gadu ir pieaugums pa 4%. Arī nekustamā īpašnodoklis ir pārpildīts plāns, un arī tur ir pieaugums pret 14. Gadu. Arī prognoze par budžeta izpildi šajā gadā ir pozitīva. Tam par pamatu ir pareizi un pārdomāt finanšu politiku, uzskata Ventspils pilsētas domas priekšsēdētājs Aivars Lembergs. Šobrīd Ventspils pilsētas budžeta finanšu drošības spilvens veido 11 miljonus eiro. Šie brīvie līdzekļi arī ļauj pašvaldībai piedalīties apjomīgos projektos, piešķirot līdzfinansējumu. Tiešām ir bijuši diezgan daudz gadījumu, kad ir kaut kādas Eiropas un arī citu valstu fondu naudas, kas tiek dāvāta nauda kaut kādām konkrētām aktivitātēm, bet jums jābūt spējīgiem ātri nofinansēt tehnisko projektu, jums jābūt spējīgam uzreiz nofinansēt priekšfinansējumu iedot un iedot līdzfinansējumu. Un ja jums nauda brīva kontā ir, tad jūs, teiksim, uzreiz varat ieguldīt vairākus miljonus, kurus jūs gan pēc tam dabūnat atpakaļ, bet ja jums nav šīs starta naudas, tad jums nav laika pat kredītu paņemt. Un tad jums šis dāvinājums iet secen. Turklāt brīvie finanšu līdzekļi aizsargā pašvaldību no iespējams lejupslīdz ekonomiskās nestabilitātes gadījumā. Mums jau tās saistības, kas mums ir jāpilda kā pašvaldībai, tās jau cilvēkam jūs nevaram paskaidrot, ka mēs nefinansēsim pēkšņi skolas vai bērndārzus vai kultūras aktivitātes, sporta dzīvi, pilsētas komunālo saimniecību, tāpēc, ka tur ir kaut kāds, teiksim, Eiropas Savienības sankcijas pret Krieviju, Krievijas atbildi sankcijas pret Latviju, un līdz ar to tur zivkoncertu kombinācijas tiek aiztaisīt ciet, kas, protams, uzreiz iesiet mums kā nodokļu saņēmējiem, ja? Bet tāpēc ir jābūt šim spilvenam, jautājums varbūt, protams, vai tas nav pa liels, bet man liekas, ka tomēr labāk ir, ka jums ir nauda, tai kabatā diezgan daudz, nekā, ka jūs iebāžat roku kabatā un jūs nevarat atrast naudiņa. Tad ir daudz sliktāk tā situācija. Artus Anšs, Tatjana Zaks, Gans, Kandrēs Kuligins, Kurzemes televīzija. Ventspils slimnīcā, kurai novembra beigās spēcīgajā vētrā tika norauta liela daļa jumta, praktiski ir pilnībā pabeigt nodarīto postījumu novēršanas darbi. Jau īsi pirms gada mijas tika izsludināts konkurss par jaunā jumta seguma un konstrukciju projektēšanu.
Iecerēts, ka pilnībā visi darbi tiks paveikti līdz vasaras beigām. Ventspils slimnīcā, kurai novembra beigās aptuveni 2000 kvadrātmetru platībā vētrā tika norauts jumta segums un jumta nesošās konstrukcijas, kā arī nodarīt citi būtiski postījumi, to novēršanas darbi ir pabeigti laikā, kā bija paredzēts. Līdz ar to, visticamāk, otrdien atsāksies darbs arī telpās, kuras cieta spēcīgajā vētrā. Darbi veicās ieplānotajā laikā, un tad būvnieki, kuriem steidzamības kārtā tika izvests saruna procedūra par to, lai varētu slimnīcas jumtu iekonservēt un novērst avārijas sekas un slimnīcas varētu turpināt strādāt. Tātad ar ostu celtnieku un sijā samroda tika paveikta līdz jaunajam gadam. Mums bija arī vēlreiz valsts būvniecības kontrolas biroja ekspertīze, kas apskatīja šo jumtu un dos atzinumu, kā arī esam iesnieguši dokumentus Ventspils pilsētas būvniecības administratīvā inspekcijā, lai saņemt rītā atļauju par to, ka mēs varam arī tās trīs telpas, kuras mēs nevarējam eksploatēt. Par vētras rezultātā Ventspils slimnīcai nodarīto postījumu novēršanas darbiem ar būvniecības kompānijām Ostas celtnieks un samroda tika noslēgt līgumu par kopējo summu 136 271 eiro. Tomēr izdevās līdzekļus arī iekonomēt. Mūsu ieplānotajie finanšu līdzekļi izrādījās pietiekoši, pat arī darbus būvnieku veica mazākā apmērā nekā mēs sākumā bijām plānojuši, tā kā mēs tur arī esam iekonomējuši līdzekļus. Cik tas ir? Tas ir 40 tūkstoši eiro mēs iekonomējam. Ja? Jau pirms gada mīzes tika izsludināts konkurss par jaunā jumta saguma projektēšanas uzsākšanu. Vēlāk sekos projekta ekspertīze un būvniecība. Mēs esam uzlikuši laika termiņu pilnā apjomā, tātad ar visu dokumentu saskaņošanu ar visām ekspertīzēm. Tas varētu būt augusta beigas. Ja tā sasumē visu kopā, to saku novēršanu un tagad to jauno projektēšanu, cik tas kopējās izmaksas tad varētu būt? Nu, tas ir tikai prognozējamās izmaksas, kas pašlaik ir. Tātad tas varētu būt zem 500 tūkstošiem eiro. Joprojām nav skaidrs, kādēļ slimnīcas piedzīvoja vētrā tik milzīgs postījums. Pagaidām vēl turpinās ekspertīze, kas jau gan tojas noslēgumam. Valsts būvniecības un kontrolas ekspertīzes birojas ir paņēmis visus dokumentus. Tas jau notikās pirms jaunā gada, un pašlaik veic ekspertīzi, un nākošās nedēļas vai aiznākošās nedēļas laikā viņi sola, kad būs galīgais atzinums. Ja? Tā kā jumts pirmo reizi tika izbūvēts 1992. Gadā, pēc tam rekonstrukcija bija 2008. Gadā, un līdz ar to, lai veiktu šo ekspertīzi, ir pietiekoši ilgāk arī viņiem vajadzīgs laiks, lai to izdarītu. Kopš janvāra sākuma Ventspilī ir uzsnigus biezas sniega sega, un arī šodien pilsētā stipri sniga visas dienas garumā. Tomēr lielais sniegs nerada draudus slimnīcas jumtam. Mēs bijām paredzējuši, ka būs sniegs, jā. Tādēļ ir, mēs pret to esam nodrošinājušies. Protams, kad papildus sniega sega, kas tagad tās ir, tā tiks tīrīt nos no tā pagaidījuma, kas tagad tā. Artūs Aņš, Inžs Odziņš, Kurzemes televīzija. Pagājušā gada nogalē Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas priecīgi atzīmē divu balvu saņemšanu. Valsts vīdes dienas piešķīra Ventspils slimnīcai zaļās izcilības balvu. Tā ir jauna, pirms gada dibināta tradīcija izcelt tos uzņēmumus un iestādes, kas rūpējas par apkārtējas vīdes aizsardzību. Kopumā pretendenti tiek vērtēti pēc 11 kritērijiem. 2015. Gadā tika novērtēti 2500 uzņēmumu visā Latvijā. Maksimālais punktu skaits, ko varēja iekrāt pretendenti, bija 14. Viens bija diploms, un otrs bija šī skaistā eglīte, kurā ir 12 dzeltina tādas bandītas iesiets. Ja? Tas bija maksimālais vērtējuma punktu skaits 14, un no šiem 14 punktiem 12 ir Ziemeļkurzemes slimnīcai. Pavasarī mēs izdomāsim, izstādīsim pagalmā. Par vēl vienu pārsteigumu Ventspils slimnīcas darbiniekiem kļuva Latvijas anesteziologu un reanimatologu asociācijas piešķirtā balva. Balvu Ventspils slimnīca, konkrēti intensīvās terapijas nodaļa, saņēma par anesteziologu un reanimatologu asociācijas konferences uzņemšanu. Šajā sēdē bija izskatītas dažādas medicīniskas, zinātniskas tēmas. Piedalījās gan arī vietējie lektori, es pats personīgi un citi kolēģi no mūsu nodaļas, kā arī citi Latvijas anesteziologi, reanimatologi. Artūs Aņš, Tatjana Saksa-Ganska, Inžs Odziņš, Kurzemes televīzija. Otrdien teātra namā Jūras vārti, Ventspils pilsētas dome, Sieva Kurzemes filharmonija un Liepājas teātras parakstīs trīspusēju vienošanās protokolu par sadarbību nākamajos trīs gados.
Vienošanās paredzējis, ka Liepājas teātris ik gadu Ventspilī sniegs 4 viesizrādes. Tajā skaitā arī viena izrāde bērniem un jauniešiem. Pirmā vienošanās par sadarbību ar Liepājas teātri tika parakstīta jau pirms 10 gadiem, 2005. Gadā. Šo 10 gadu laikā notikuši 40 viesizrādes, tās noskatījušies 26 tūkstoši skatītāju. Lai veicinātu Ventspilnieku ieinteresētību, kā arī profesionālās mākslas pieejamību, šādi vienošanās protokoli ir noslēgti ar visiem Latvijas profesionālajiem teātriem, kā arī Latvijas Nacionālo operu, Latvijas Nacionālo simfonisko orķestri, Liepājas simfonisko orķestri un Valsts Sijā Latvijas koncerti. Ventspils pilsētas domas priekšsēdētājs Aivars Lembergs uzsvēra būtisko ieguvumu Ventspilnieku kultūras dzīvē, taču norādīja arī uz kādu būtisku problēmu. Es te saskatu vienu būtisku problēmu, ka valsts finansē savus teātrus, kuri atrodas kādā konkrētā apdzīvotā vietā, pamatā tas ir Rīga. Līdz ar to šo teātru eksistenci apmaksā visi Latvijas nodokļu maksātāji. Bet teātri šie faktiski apkalpo rīdziniekus un Rīgas viesus. Un lai viņi apkalpotu Latvijas iedzīvotājus, kas nedzīvo Rīgā un Lielrīgas reģionā, tad mums nākas par to piemaksāt. Tā kā manām domām valsts pasūtījumi ietvaros, tad, ka viņiem dot naudu, tur jābūt ir norādīts kaut kāds skaits, izrādes, kas ir viņiem jāparāda ārpus Lielrīgas. Un nu, pēc iedzīvotāja skaita, tad ārpus Lielrīgas tas varētu būt, apmēram 50% no visām izrādēm notiktu ārpus Rīgas. Ja valsts uzskata, ka Latvija ir visa Latvijas teritorija, ne tikai Rīga, un tā droši vien arī uzskata valsts, ja, ka valsts, Latvijas valstī atrodas gan Ventspils, gan Liepāja, gan Zilupē, gan Daugavpils, gan Krāslava, nu tad šiem iedzīvotājiem, kas dzīvo ārpus Lielrīgas, viņiem arī ir tiesības šo viņu finansēto kultūras iestāžu izrādes redzēt uz tādiem pašiem noteikumiem, kā tās redz līdzinieki. Cita lieta ir piedāvāto biļešu cenu jautājums. Jāsaka gan, ka kopš Melbārdas kundze ir ministre, tad tad četrām pilsētām ārpus Rīgas ir tāda atbalsta programma profesionālās kultūras pieejamībai, kā reģionāliem centriem. Tā kā tas darbs ir sākts. Bet es dzirdu no mūsējiem, kad ir virkne teātru, kuri negrib braukt ārpus Rīgas, jo viņiem, nu, tā teikt, tas nav vajadzīgs. Viens no tiem teātriem esot jaunais teātris. No jaunam teātram jāsaprot, ka viņi ir Latvijas teātris, nu, lai viņš skaitās Rīgas jaunais, bet viņš no valsts budžeta tiek finansēts, nu, vismaz viena daļa. Un līdz ar to viņiem būtu tomēr jārespektē, ka viņi ir Latvijas teātris. Ar to Sanča Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. 6. janvārī atzīmējam Zvaigznes jeb Karaļa dienu. Par īpašiem svētkiem šī diena pārvērtās Popes amatieru teātrim, kas savu Zvaigznes dienas stāstu Ventspilniekiem izstāstīja Piesnigušā pasaka namiņā, rakstnieka Herberta Dorbes memoriālajā mājā. Un izrāda tā arī saucās Zvaigznes diena. Jāpiebilst, ka Ventspils novada Popes amatieru teātris šos ir ieguvis jauna režisori, Līgu Porieti. Annīte, nācu paskaties, kas par Zvaigznēm? Kas par Zvaigznēm? Lai dieviņ, nu gluži kā nosēts. Un paskat, cik spožas un lielas. Nu, redzi, tur tā. Kur? Nu, tur, pie lielās eglis un tad drusiņ pa labi. Nu, tā lielā. Nu, vislielākā. Aha, redzu gan. Bet tad nu gan spīd un laistās. Nu, nezinu gan, kas viņa dzimšanas diena vai kāzas, ka tik priecīga. Ar šādu Zvaigznēs lūkošanos iesākās Popes amatieru teātra izrāde Piesnigušā dārzā, kur atrodas viena no Ventspils muzeja filiālēm. Rakstnieka Herberta Dorbes māja ir nosaukums Senču putekļi.
Šoreiz realitātei ļoti pietuvinātos apstākļos reālā viesistabā un virtuvē tika izspēlēta dramaturģis Leldes Stumbres luga ar janvārim ļoti atbilstošu nosaukumu uz Zvaigznes dienu. Mazliet mistisks un tāpat laikā ļoti reāls stāsts par kādu lauku stētu, kurā notikuma risinās tieši Zvaigznes dienā. Šī loga Zvaigznes diena, viņa man kāds 10 gadus, viņa man gulē zemapziņā un es vienu ar vienu viņu pārlasīju, bet es tā ļoti neiedziļinājos, jo man teātri nebija un, daudz kas patīk. Popē teātris ir spēlēts vienmēr. Bet kopš vasaras to vada profesionāla režisora Līga Pormala, kas esot personīgi pazīstama Leldes Stumbri un tāpēc par ļoti svarīgu uzdevumu uzskata. Amatīriem ļaut lūgā atklāt katru mizanscēnu. Popes iedzīvotāja Baiba Kuklīte pieaicināta tieši Helgas lomai. Mācās tekstu. Un tāpat to savu mazo istabiņu arī staiga un skait. Te man tagad jāiet uz to pusi, te tur. Un tad es teicu, mamu, ja kaut kas tur bļauj, tad neskiem palīgā. Es vienkārši runāju savu tekstu. Leonīda izrādē spēlē Annas lomu, kas savā laukstētā tieši Zvaigznes dienā piedzīvo brīnumu. Uz Ziemassvētkiem mums bija eglīte līdz Zvaigznes dienai. Un tas bija, es viņu centos saglabāt. Varbūt tagad ir kaut kur pazaudēts, bet šis bija tāds labs atgādinājums atkal tam pašam visam. Tai Zvaigznes dienai. Un laikam jau šo tad bišķi biežāk paskatās tai Zvaigznes, ka vakaros iet, tagad viņas ir tik skaistas. Andris Siliņš pēc profesijas ir agronoms, izrādē eģus. Ja sākumā teātra spēlēšana viņam likusties neiespējam, tad nu jau aiz muguras vairāk kā 10 lomu 10 gados. Lai tak tie jaunie spēlē, pagaidi, ko te esi jā. Bet tagad es sāku domāt tā, Popes sen nav bijis teātris, kādreiz bija ļoti lielisks un jauks, jā, un laba laika nebija, bet es domāju tagad tā, lieliski, ka tas režisori būs izdomājums atkal sākt, jā, un ja katrs tā atteiksies, jā, tad mums jau bieži tā saka, pie mums jau nekā nav, tur gan viss tur, tad ej un dari. Lai arī Popes teātris regulāri piedalījies novada skatēs, tik to publikai spēlē 3 aktieru izrāde nav vienkārši. Tomēr Popiņi savos tēlos ejutās pārliecinoši. Jums skatītāji uz izrādēm atnāk? Tāds savstarpējs prieks. Jūs jau redzat, mēs jau neesam kaut kādi tur diži aktieri, jā. Bet cilvēkiem patīk, un ja viņiem patīk, tad kuram tas prieks lielāks, tad vēl jāsāk svētīt. Vai viņiem, vai mums. Mēģinājuma process sācies jūlijā, skaistos vasaras vakaros Popē. Lielais skatuvē ir savi likumi, bet muzejā izrāde izskanēja tik dabiski, ka gribējās būt kopā ar aktieriem, iziet uz Lievenīšu un palūkoties Zvaigznēs. Runājot pa Ventspils novadu, tagad, ka es tā izgāju cauri, vispār cepuru nost, jā. Teātra spēlē. Jā, teātris. Un tas, tas ir vajadzīgs, bet tikai, būtu labi, ja būtu šie profesionālie cilvēki, jā, jo tomēr... Tad virsvadība. Tad virsvadība, jo arī, piemēram, šeit šī lugā faktiski tikai tagad mums sāksies darbs, jā, jo viņi ir apjēguši, un tāpēc man bija vajadzīgi šī te izrādīt, kur skatītājs ir. Es tā cerēju, ka būs kā 10 cilvēki, ka skatītājs ir tik tuvi, jā, jo tad tāds lietas notver, jā, ko nevar uz skatu uz tur, jā. Te jāsaka, ka režisora Līga Pormale Popes amatieru teātrī iestudē lugu pēc vairāku 10 gadu pārtraukuma, jo no 1972. Līdz 1985. Gadam Līga bija Ventspils tautas teātra režisore. Viņa stāsta, ka savulaik strādājot Ventspils tautas teātrī, izdevies uzvest ļoti interesants izrādes, to lai gan vairāk veltīts tādiem datumiem kā 1. Maijs vai oktobra svētki. Tā man bija milzīga pieredze, jo Ventspils tautas teātris ir tagad ir. Skan, ir tad skanēja, bet tad bija to atšķirība, ka tad bija ļoti liels kolektīvs. Tad bija pie 50-70 cilvēkiem. Ļoti interesanti lūga iznāca, ko mums arī izvirzīja draudzības rampai uz Lietuvu. Viļa Lāča, viena no pirmajām Viļa Lāča lūgām, Kristaps Kaugurs pa jūrniekiem. Tur bija visu vētru, ar visām laivām, ar visām, jo tad man bija sadarbība vēl ar sarkano bāku, tur es dabūju visu tīklus un visas troses, un skatu vērās vaļā un teicu,
Ventspilī, nu, ir smaržu teātris. Ventspils izrāde ir viena no pirmajām, kas rādīta auditorijai. Sekos visi izrādes Ventspils pansionātā un 16. janvārī uz pirmizrādi pulcēsies paši popiņi. Tu gribēji ābolu zaļo ar balto apkaklīti? Gonda Pūrniec, Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija. Pēc 7 gadu pamestības Ūgāles bijušās slimnīcas ēkā ir rasts jauns pielietojums. Plašā divstāvu ēku pamazām pārto par klavieru pansionātu. Mājvietu bezsaimnieku mūzikas instrumentiem. Kad telpas būs sakopts, te glabāsies daudz vērtīgi flīģeļi, pianīni un klavieres. Ieceres autors ir Ūgāles luterāņu draudzes mācītājs, eģeļbūves un klavieru restaurācijas meistars Jānis Kalniņš. Unikālo kolekciju varēs apskatīt tik viens interesants, tā papildinot Ūgāli ar vēl vienu interesantu turismu objektu. Eģeļbūvnieks Jānis Kalniņš dzīvo Ūgālē kopš 90. Gada sākuma, te viņš arī izveidoja eģeļbūves un klavieru restaurācijas darbnīcu. Gadu gaidā plašajā darbnīcā krājās ar vien vairāk senu instrumentu, to vidu arī ļoti vērtīgu un unikālu eksemplāru. Maskavā viens tāds pats Dulles klavieru meistars izveidojas tieši tādu nosaukumu klavieru pansionātu. Un ideja tieši tāpat bezsaimnieki instrumenti, kuri īstenībā ļoti vērtīgi, lieliski mūzikas instrumenti, bet kuru restaurācija cilvēkiem nav naudas, nav intereses, nav vietas. Nāca Māris Dadzis un prasa, Jāni, nu tev nav idejas, kā varētu izdarīt to slimnīcu. Un tad man pēc 2 gadiem, vienkārši, kad man tā klaviera kolekcija pieauga jau no 10 eksemplāru līdz 100 un izskatās, ka vēl tikai nāk klāt, ja? Tad man ienāca tāda prātā tā doma, ja mums iedod uz izdevīgiem noteikumiem uz nomu, ja? Tad te varētu izveidot kaut ko. Vispirms vienkārši nolikt tev, jo mēs jau darbojamies, nu, kā saka, tas ir tā, pilnīgi tā privāta iniciatīva. Ja? Šobrīd uz klavieru pansionātu pārvesta 50 dažādi instrumenti. Starp tiem ir arī unikāli un vērtīgi 19. Gadsimta eksemplāri. Vēl pārdesmit instrumenti atrodas darbnīcā mācītājmožā. Nu, redziet, kādā stāvoklī klavieris pie mums nonāk. Tajā pašā laikā Julijs Blitners, viens no Saksijas izcilākajiem klavieru būvētājiem, fantastisks instruments. Lūk, Rīgas instruments Tresels, diezgan bēdīgā stāvoklī, bet neesmu redzējis sliktus Treselta instruments, viņi visi skan dievīgi. Aha, un šī tas ir atkal ar vīnas flīģeles, instruments ar vīnas mehāniku, bet lūdzu. Vēl pasaules izstāde ieguvis zelta medaļu. Tātad tas ir arī 19. Gadsimta beigu. Atkal viens kārtējais unikums. Jozefa Treselta pianīns, kas ir speciāli dizainēts 1901. Gada pasaules izstādē Rīgā. Lielākā daļa instrumenti ir pagaidām sliktā stāvoklī, taču te jau ikvien ir iespējams restaurēt. Tas gan prasa prāvas līdzekļus un laiku. Pie šī instrumenta restaurācijas darbs norit jau pusotru gadu. Šis ir Karla Šrēdera instruments, būvēts ap 1900. Gadu Sankt-Pēterburgā. Pie mums nonācis bija ļoti bēdīgā stāvoklī. Viņš bija ilgus gadus stāvējis uz šķūņa. Šogad viņam laimīgā kārtā atradās saimnieks, skaista jūgendstila muiža, kuri meklēja jūgendstila instrumentu. Un instruments pašlaik tiek atjaunots un būs atkal jaunai dzīvei. Jā, un šis instruments ies uz Rēzeknes novada Lūznavas muižu. Tikai atjaunot un tāda instrumenta pianīna restaurācija, tāda pilna, teiksim, izmaksā šobrīd aptuveni 3 līdz 4 tūkstoši eiro. Tad jums viņš ir kā jauns, ja? Tāds tie 20. Gada instrumenti. Ja? Šodien jūs pa 4 tūkstoši varat dabūt pianīnu, kas ražots Ķīnā uz konvejeru, jaunu. Ieceres īstenošanā palīdz biedrība Ūgāles attīstība. Ventspils novada doma nodeva biedrības rīcībā bijušā slimnīca sēku. Nepieciešamais finansējums nav milzīgs, jo par komunālajiem pakalpojumiem nebūs jāmaksā. Tomēr līdzekļi ir nepieciešami. Cerība ir uz sekmīgu projektu īstenošanu. Biedrībā ir sabiedriskā labuma status, un tad mēs esam atbrīvot no nomas maksas un komunālo pakalpojumu izmaksas tur nav nekāds, jo šobrīd viņi būs bez apkurs, tā kā instrumentiem nav nepieciešama tas siltums. Artūs Anš, Inš Žodziņš, Kurzemes televīzija. Svētdien pašā pilsētas centrā, iepratim sporta un brīvības ielas stūrim pulcējās hokeja cīnītāji.
lai cīnītos par trešā dīķa hokeja turnīra balvām. Ziemas hokeja turnīrā piedalījās gan hokeja amatieri, gan arī nopietni līmeņa spēlētāji ne tikai no Ventspils puses vien. Kopumā 14 komandas startēja. Par uzvarētājiem kļuva hokeja klubs Lāčplēsis no Brocēniem, kas finālā ar 9-2 pārspēja Ventspilniekas Winter Classic Team. Savukārt trešajā vietā ierindojās Ventspils un Popes apvienotā komanda Šiks. Gluži kā olimpiskās kustības vadmotīvs, galvenais ir piedalīties. Tas arī vieno dīķu hokeja turnīra dalībnieks, kuru vidū ir gan tādi, kuriem hokejs ir vaļasprieks, gan tādi, kuri ar hokeju nodarbojas nopietnā līmenī. Galvenais mērķis ir popularizēt aktīvu, veselīgu dzīvesveidu un hokeja klasiku, kā arī sportisku un draudzīgi pavadīt brīnišķīgu svētdienu. Lai piedalītos turnīrā, nepieciešams viens savas slidas un nūja. Turklāt šogad turnīra vēsturē bija viskuplākais dalībnieku pulks. Dalībai sacensībās pieteicās 14 dažādas komandas ne tikai no Ventspils puses vien. Nē, ir noteikti no citām vietām, bet tuvāk vai tālāk, principā Ventspils tuvums ir no Brocēniem, ir no Ugāles, ir no Ances, jā. No dažādiem Ventspils, teiksim tā, to esošajām apdzīvotām vietām. Tā galvenā doma ir hokejs, teiksim, tā brīvā dabā. Un tā ir tā hokeja klasika, kur, teiksim, tā hokejs jau radies ir Kanādā, un tad tā ideja arī ņemt ir no viņiem. Un tur jau projām noteikti tādu pašu turnīru, teiksim, kā šeit, kur meistarīgi spēlētāji brauc. Un vienkārši svaigā dabā atpūšās un vienkārši pavada labu laiku vienkārši kopā. Vienlaiks spēles noritēja uz 4 nelieliem 33-18 metru laukumiem. Atšķībā no klasiskā hokeja ripa jāraida mazos vārtos. Arī spēles laiks ir neliels, divi periodi pa 6 minūtēm. Tiesneši spēlē nepiedalās, par godīgu spēli rūpējas paši spēlētāji. Tas nozīmē, ka arī spēku paņēmiens nedrīkst pielietot. Tas noteikti balstīts uz tradīcijām. Tas arī ir tas pats īpašākais. Un tas, kad šeit vieno tas kopīgais, ka hokejs, un šeit nav starpība, tu esi profesionāls vai tu tikai esi iesācējis, ka, nu, ir interesanti. Un, ka ir tāds teiciens, hokeja, tā uz papīra kāds ir stiprāks, bet hokeja jau nespēlē uz papīra, un šeit tas pilnīgi pierādās, dažādi precedenti ir gadījušies. Jā. Vieniem šis ir gluži kā bērnības atmiņas, ar puikām spēlēt hokeju uz dīķa vai ezera. Savukārt daudz jaunākās paaudzes hokeja spēles cienītā izbauda, ko nebijuši. Arī tie, kas ikdienā ar hokeju nodarbojas nopietnā līmenī. Viennozīmīgi tā arī ir, tās ir atmiņas, un kadreiz tas notikās pa Vecventā, šobrīd uz dīķi. Ļoti labi. Nu, hokejs, kas ir mazliet vienkāršiem ļaužiem, kas netrenējās, varbūt tā, kas prieka pēc atnāk uzspēlēt. Nu, tu arī spēlē prieka pēc? Nu, nē, es arī. Šodien jā, bet tā es nopietni trenējos hokejā. Es spēlēju. Tu spēlēji? Latvijas izlīgā. Mogo komandā. Tā jau gan rīzē kā profiņš? Nu, amatieris profiņš. Rīzē, bet reāli profesionāls. Kaut kur tur padās vien ir. Nē, es varu tā baigi neaizraujos arī vienkārši tā uzspēlēt. Komandas biedri nav man nopietni spēlētājs, vairāk dod viņiem uzspēlēt. Un kā visvar komandai veicās? Kāda atmosfēra? Atmosfēra ir labi, bet pirmo zaudējām. Šis nav vienīgais turnīrs, kas šajā ziemā brīdabā norit Ventspils pusē. Nākamajā nedēļas nogalē Piltinē notiks tā dēvētais ziemas klasikas turnīrs. Ar īstu hokeja laukumu, apmaliem, tiesnešiem ir jau pieteikušās vairākas komandas. Ar to Saņš Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija. Ar šo sportisko stāstu arī Ventspils jaunuma apskats ir galā. Mēs atkal saredzēsimies ceturtdien. Ar labvakaru!